Labvakar, mīļie skatītāji! Prieks jūs redzēt pie TV ekrāniem, gan tie, kas mūs skatās šobrīd tiešraidē, gan tie, kas mūs skatās varbūt ar internetu starpniecību, varbūt Anglijā, varbūt Amerikā, varbūt tepat arī Latvijā, varbūt tepat Blaumiņā, 32 kaut kur kaimiņos. Kā katru dienu tiekamies šeit redzīmā preses klubs, kur parunāsim par aktualitātēm, ko apskata mēdī. Šīs dienas galveno temati būs par savu tābotiņu, par adrešu maiņu Pārdaugavā un mājas numuru maiņu, par prezidenta rezidenci Jūrmalā, kur netiek izmantot jau vesels 3 gadus, ko ar to darīt, un vēl par tādu 21. Gadsimtu kaunustabu, kā to nosaukuši daudzi mēdī un analītiķi apskatnieki, par alimentu nemaksātāju kaunustabu. Tie, kas nemaks alimentus, tie ir jāpaplisko tā kā. Nu ko, iepazīstināšu šodienas raidījumu viesiem. Producents filmas Namejs, autors arī producents, režisors Andrejs Ēķis. Nu, viņi vēl nav uzfilmēti, bet labdien. Bet viss procesā ir. Cik tālu ir? Es esmu skatītājiem. Ko? Cik tālu ir ar visu filmu tas process? Nu, ja tā... nu, tas sagatavošanās periods beidzies, novembrī sāks pirmie kadri, sāks filmēties. Mhm. Tepat Latvijā filmēs vai kaut kur ārpus Latvijas? Jā, tepat Latvijā, Sienevillā, kur gan citur. Jā. Ja kādam no skatītājiem ir vēlme piedalīties masu skatos, tas ir iespējams? Nu, pagaidām vajadzētu atrast tikai tādus garmatainos un tāds ar bārdām un tetovējumiem, nu tāds mūsdienu rokers. Tādi, ja ir interesi, tiešām var atrast un caur Facebook pieteikties. Tas būtu ļoti vispār paldies par tādu iespēju. Jā, tā kā tie, kas ir apsvērši domu neiet pie friziera tuvākā laikā, tad griezties pie Andreja Ēķa, viņš mums piedāvās filmēties. Šīs dienas otrā vieša starp abiem kungiem Rīgas Tradiņu universitātes asociētā profesore Anda Rožkalna. Labdien! Sveika, Anda! Un šīs dienas trešais viesis akcijas sabiedrības online farma produktu attīstības vadītājs Gastons Neimans. Vakar. Labs vakars! Nu, ķeršu uzreiz pie pirmās tēmas, gari nerunāsim par savu tābotiņu un viņas ceļu uz Saimu. Jo ļoti, ļoti spilgts citāts šodien izlasīju portālā Delfi, Latvijas labs izteicies, teicienu vienu pārveidot. Ir divas lietas, no kurām nevar izbēgt – nāve un nodokļi. Un tad Latvijas labs ir piemitinājis, ka šo teicienu būtu jāpildina ar trešo ābotiņas iekļūšanu Saimā. Tas tāds no viņa puses satīrisks humors ar zinām zemtekstu. Kaut kā jūs vērtējat šo ceļu uz Saimu? Nu, mēs paši zinām, kādi ir bijuši vēlēšana rezultāti un viss tās peripētīs, kas ir noteikti par un ap. Tas ir ētiski pret vēlētājiem, pret cilvēkiem? Nu, vai tā ir skarbā politika? Es domāju, ka tā ir politika un tā nekā traka nav. Vienkārši savu tabūtiņu slavena persona, kurai tagad, nu, kam nav slinkums, tie visi grib uzbrukt, nu un viss. Nu, un es uzskatu, ka viņi ir normāls politiķis, un es tikai nesaprotu, kāpēc visu laiku ap to tik lielu, nu, kāds cits ar varētu, nu, netikt, varētu tikt, nu, kāpēc tieši zinām to tādu ziepjoperu taisīt. Nu, es domāju, ka varbūt tur ir kaut kāds tas Junkers, tas bija interesants tips, kur viņš bija pazudis. Man būtu interesantāk uzzināt, kur Junkers bija, ko viņš darīja, kas tad viņš notika. Bet, nu, tiks vai netiks? Nu, normāli, nu, kā viņi bija nākošais strīpes, nu, kas tad tur, nu, teiksim tā. Mm-hmm. Nu, es arī te redzu vairākas tēmas, gan Lato Lapsas uzbrukumi īstenībā un tā nolamāšana viņas un tāds kultivētais naids, tas ir vispār stāsts par politiķas sievietes likteni Latvijā, kurai drīz, es domāju, varētu speciālās tādas terapijas klīnikas atvērt tām sievietēm, jo tas, teiksim, cik viņām nāks, iedomājieties, mums ir ministrs, kurš var dzērumā braukāties ar mašīnu vienalga, viņš tiek, nezinu, kāpēc ņemts vērā kā tāds zelta puisēns, bet te ir viena sieviete, kura, nu, acīm redzot, kaut kādu iemeslu dēļ daļu cilvēku kaitina un saņēmas milzīgus naida viļņus. Īsti bez pamatojuma, jo ko tad mēs zinām, ko tādu šausmīgu viņi ir izdarījusi, ja? Nu, ir atsevišķi, nu, kādi, nu, gadījumi, kurus var izskatīt, bet, ja mēs runājam to politisko darbību, es arī gribētu pieminēt tos jautājumus, kas saistīts kontekstā arī ar Junkura kungu ievēlēšanu un atkal Saeimas iespējamo pamešanu, ka nav neviens tālāk prasījis jautājumus par, jo tad tur ir jautājumi par īstenībā politikas kvalitāti, jo Junkurs tagad pēkšņi ir kaut kāds baigais varonis, nu atvainojot, kāds ir zaudējums, ka viņš nebūs Saeimā, kas ir tas viņa sasniegumu saraksts, jo pēc visas uzvedības, pēc tās savas vēstures, viņš ir vienkārši trešās paaudzes schēmotājs, cinisks, primitīvs, kas ienes politikas procesā vēl vairāk netīrības nekā
nekā tur jau ir. Un tie ir tie jautājumi, ko vispār nozīmē šie notikumi. Un jā, un par Ābolteņu, nu, ja viņi ir iekļuvusi, tā tad tāpat kā daudzi citi cilvēki vēl iekļūst, tad, kad ministri tiks, nu, tā sakot, viņi izies savos amatos, atkal būs jauni deputāti, un tā tas vienmēr notiek, un vienmēr ir kaut kādi, kas ienīst, un kas savu kaut kādu kaismi projicē uz publiski redzamiem cilvēkiem. Mhm. Tad būtībā, es kā būvnieks skatos, ka mēs, ja mēs sijājam granti, ir rupjāks siets, ir smalkāks siets, tad Junkurs ir viens no tiem, kas izsijājā caur šo sietu. Nu, ejot uz virzienā uz Saeimu. Tā ir tā kā atrišanās. Neinteresants vienkārši. Nē, nu, viņš vienkārši neko nav izdarījis. Nu, viņš uztais... Tas sieti arī viņu nosijā līdz ar to. Nē, nu, viņš it kā pats ir aizgājis nu, ļoti labi. Nu, tas ir viņa lēmums, cienīsim. Mhm, labi. Kaut kas piebilstams Gastonam? Par sietu turpinot, nu, tas tautas siets viņi ir iesijājis, ja, bet došiņ Latvijas politiskais siets viņi izsijā. Man liekas, mazliet tā ir tāda, mazliet man nepatīk un nesmuk izskatās, došiņ, par ko ir viss tās sarunas, tad skriešana pa priekšu, ja, jo es jau pat ievēlētam deputātam ir jāierodās Saeimā, un pēc tam viņš ir atteikties. Ja. Tagad jau viss ir izziņots iepriekš, kas būs. Ja, tā tad, nu, tā, es tikai sapratu, tāda ir procedūra. Jā, viņam jāpieņem, nu, jā, tas mandāts. Tā, man liekas, ka tā smukāk iztītos, ka viņš būtu... Un tad likumīgā kārtā nākošais, kas ir... Nu, tas, kas nepatīk, bet kopumā es šodien izlasīju internetā vienu ziņu, un man liekas, ka mums tā politiskā un viss tā kultūra tomēr ir tāda... Es nezinu, man jāpēc te padomus kolēģi, varbūt gribētu teikt, liekam, provinciāli, ja, jo, piemēram, vakara vai aizvakara Tallinas tehnoloģiju universitātes rektors, vakarā piedzēries iebraucis pie savas mājas skatlogā. Mm-hmm. Viņš ir noparkojis mašīnu, uzgājis augšu, izsauca policiju, atzinies visām, pazinies, ka viņš demisionēs. Nu, man liekas, Latvijā tāda lieta diezgan neiespējama. Ja? Nu, apzināties, ko tu esi izdarījis. Ja? Te ir, nu, ambīcijas iet pa priekšu. Nu, tas man vienīgais komentārs. Mm-hmm. Nē, nu, mums ir piemēra, arī šodien ir piemērs par to, ka kaut atbildība, ja mēs runājam par privatizācijas aģentūru, vai ne? Nu, tas varbūt ir labs piemērs. Nu, es nezinu. Jā. Grūti, mēs jau runājam, grūti komentēt. Es nezinu, man pa politiku tomēr ir tāds, ko es saku, es nezinu, kāpēc tomēr tā ir izveidojies, ka mums ir, zin, tā smuko frizūra, tā teikt, ka cilvēki daudz labāk nobalso par cilvēku, kuri neko nezin, kurām ir smuks mats sakārtojums, kurš izskatās labi. Jūs apkārties, kāda politiķi izskatās, viņi nekad tādiem izpūraši nevar, viņiem viss tā, tā jābūt, un tā viss kārtībā, tā forši, lai tik nekas un jāatbild tā vien tā manierīgi un tā. A tikko kā tev pagadās kāds spēcīgs līderis, tad, nu, tad viņi diezgan ātri grib arī, nu, tā kā sasīt. Ja bet, paskatījos to pašu Lato Lapsu, viņš nekād nav uzbrucis neinteresantiem, nespēcīgiem cilvēkiem. Viņš atrod visu spēcīgāko. Nu, tāpēc, ka būs šovs. Nu, tāpēc, ka būs šovs, jā, un bietē. Un, teiksim, ja mēs tā runājam, tad teiksim, varbūt es neesmu nu, tāds ritīgi politisks fans un tā, bet es vienmēr skatos, kas man, teiksim, ir no kino viedokļa baigi svarīgā lieta ir, kad cilvēki interesanti tie, kuri kaut ko grib. Un Solvit ir izdarījusi to, ka viņi ir apvienojis kaut kādas entās partijas, lai mums nebūtu daudz sīku partiju, ja, bet ir nu, kaut kas viens liels un spēcīgs. Ko mēs darītu, teiksim, ja mūs kaut kāds ienaidnieks tādu apdraudētu, un tur būtu, nu, teiksim, 20 partijas ar 5 deputātiem, ja, nu, teiksim, tā. Tas būtu briesmīgi. Līdz sevišķi, ja mums ir dažas alternatīvas partijas, kas ir tomēr apvienotas un spēcīgas. Tāpēc es uzskatu, ka Solvita pelnījusi taisnu otrādu medaļu, bet arī, acīm redzot, tāpēc arī pa viņu sīt. Es domāju, ka vienotība varētu izjukt, ja nebūtu Solvita Ābolteņas. Es tā domāju. Jā, ka viņi ir skatot. Man vienīgais piebilstams, ka tas iezīmē, ka tā Latvijas, ja latviešu politika ir stipri vīrišķīga. Ja? Tas ir tas, jo, ko jo to vīrišķīgu, es domāju, nu, viņai nav jā, kā saka, daudz veču no viņas varētu mācīties. Jā, bet arī vairāk. Ņemot vērā no biznesa, ja, kur bieži vien saka, ka sievietu vadītāji labāk, ja viņi būs elastīgāk padomās uz priekšu. Nu, šeit, man liekas, vairāk dominē tāds vīrišķīgums tādu. Nu. Nezinu. Bet nē, es nezinu, kā tu to vīrišķīgi saproti, bet tur ir tāda baigi interesantā lieta. Es vienreiz izstāstīšu vēl LNT strādājot. Vienreiz bija atnākusi kaut kādu interviju dot ASV valsts sekretārs otrā vietniece, nu kaut kas tam līdzīgs. Un zini, atvarās durvis, neviens nezvāns, nekā, zini kā, tu atvainojiet tur ko. Bum, atvarās durvis, es pilnīgi jūtu, ka man bezmazīgi tā kā jāpieceļās. Nu vienkārši ienāk cilvēks tās ASV valsts sekretārs tur papā, rapā, rapā, rapā.
Nu, man patīk cilvēki ar tādu ambīciju, ar ko ir valsts vīrs. Nu, un tādu valsts vīrs, tāds, vat tad ir šļurļaki, ja? Nu, tādu arī, vat, tu saki, izsijājās. Nu, kā tad? Mēs gribētu, ka tur ir tādi cilvēki, kurš tur strādā un katru dienu dabūm pa purnu, nu, teiksim. Nu, tad viņiem jau jābūt spēcīgiem. Mm-hmm. Tā. Un tāpēc nespēcīgie uz redzēšanos. Mm-hmm. Vēl gribu pievērsties nedaudz Saules Āboteņas teiktajam raidījumā Latvijas televīzijas Rīta Panorāma un portāls TV publicēs viņas viedokli par to, ka nav kaut kas kārtībā cilvēku psihi vai ir vēlēšanu sistēma. Pirmais vajag būt par cilvēku psihi, par pašu vēlētāju. Ja mēs tātad paskatāmies, kāds ir tas mūsu klasiskais vēlētājs? Kā jūs viņu noraksturotu? Nu, daži viņš stipri neatšķirās no klasiskā parastā Latvijas iedzīvotāja. Vienīgais tas, ka viņš jau aiziet uz vēlēšanām, tātad viņam ir kaut kas klāt. Jā. Viena liela daļa, nu, nav jau noslēpums, kad nu, mēģina par politiku vairs neinteresēties vai zinām vilšanās. Jā, un iet tur, es nezinu, pienākumu pēc vai nacionālu principu dēļ, jo mums nedodies būtu divu partiju sistēmu, tajā viņš būtu tīri pēc nacionālā principa. Jā. Mm-hmm. Un uzdrīzāk, nu, vilšanās es nezinu. Nu, bišķi pātri spriesties vakar arī apstījot ziņās par to tiesas procesu, kas notiek par to balsu pirkšanu. Nu, tas taču arī tāds mazliet teātris. Nu, skaidrs, ka visus tos, kuram iedeva kaut kādu naudiņu, uz tiesu neatvilks. Ja? Līdz ar to nu, tātad pierādīt neko nevar. Nu, tu tici, ka bija balsu pirkšana? Nu, kaut kādi jau bija, un kaut kādi jau ir katrās vēlēšanās bijis. Bet cik viņi bijis izšķirīgi, nu, es nezinu, cik viņi organizēt. Man liekas, ka baigi grūti būt noorganizēt tādu masveidīgu. Pa visu kaut kādu vienu reģionu vai kaut kādu vienu pilsētu, nu, tad, un to pēc tam neatrast, nu, nezinu. Mm-hmm. Man varbūt tu esi pētījis šo balsu pirkšanas visu, kas nu, īpaši pētījis, es neesmu, bet visās vēlēšanās ir bijuši balsu pirkšanas mm-hmm. gadījumi, un te ir īstenībā šogad ir ieguldīti lieli līdzekļi, lai komunicētu to, un tie ir plānveidīgi, jau iepriekš, pat pirms vēl bija beigušās vēlēšanas, jau tika palaistas ziņas, ka tu tūlīt būs un atklāsmes un tālāk. Tāpēc ir tas īstenībā ir tas daudz nozīmīgākais jautājums ir, ko būs, nu, tad droši vien tiesai un drošības policijai būs jāizmeklē, kas pirka un kā vārdā, kā uzdevumā. Bet tu līdz jau visu pašlaik jāpaziņo, visu nu, jā. Laikus, jo to mēs vai ne, nezinām. Mēs zinām tikai atsevišķus pierādījumus, kur, teiksim, de facto žurnālisti bija satikus, un arī citi kolēģi medijos bija konkrēti runājuši ar cilvēkiem, identificējuši to, kas atzīst, ka viņi ir mm-hmm. pārdevuši savu balsi. Bet es nedomāju, ka tie ir vidējais, tas balsotājs, jo vispār tāda vidējā nav. Ir dažādas grupas, ir cilvēki, kas seko politikai, ir vairums, kas ir vienaldzīgi, bet tad viņi tādu kaut kādu sakrāto emociju izliek, un tāpēc senāk vai no atriebība par kaut ko, kas nu, sakrājies, vai teiksim, kādu uzceļ debesīs, arī nezinām iemeslu dēļ, jo nu, mums katram ir. Tā kā es redzu to tipisko balsotāju tādu, kas, ja viņš balso, tad viņš ir ilgi cieties, un tad viņš izšauj, un pēc tam liela daļa brīnās, kas tur kopā mums visiem sanāca, jo mēs visi piedalījāmies būt jāpieņem pazemīgi, tas, bet nu, nevienmēr izdodas tik viegli to samierināties. Es gribu pētāt par to izšaušanu, tas ir tā ir mirkļa sajūta, vai tas ir apzināta izšaušana, ka tu zini, nu, mērķiecīgi, tu varbūt balso par šo partiju, vai tu paļaujies tajā brīdī, nu, ja mēs skatāmies, kā konfetī papiriņas izšauņa lidos visām pusēm, tās domas arī lidos visām pusēm, nu, ka nav konkrētības nekādas. Es to izjūtu kā tādu tipisku, nu, tādu, latviešiem ir bieži problēmas vispār ar sarunāšanos, ar komunikāciju, nu, pateikt tev acīs, kas bija labi vai slikti, un kad tu tā krāji, un reizēm, nu, kaut kādu sīkumu tu pasaki, nu, vairāk tu uzsprāk. Nekā īstenībā ir iemesls, ja, jo tev ir ilgi un tas pēdējais piliens, un es domāju, ka tās vēlēšanas ir reizēm arī salasa tos pēdējos pilienus. Es skatījos to redzējumu, radās doma, no mani kāds draugs, un mēs virtuvē, kā latvieši par politiku pie alus vai pirti, jo ko runājam, un man ļoti patīk kāds politiķis vai partija, un viņš svārstās. Es viņam kaut ko piedāvāju un saku, nu, davai nobalso par to, tā ir pirkšana. Nē, tā ir pārliecināšana. Tā ir aģitācija. Es jau nopērku, teiksim, labu pudeli, iebīdu, pat nedoties iedo naudu, tas es nopircis, ja? Nu jā.
Nu, bet tajā sevišķi, notiek... ja tas ir interesi, kādās interesēs. Latviešu virtuvēs viss notiek nepārtraukti. Tad īstā balss priekšā notiek latviešu virtuvēs. Labi, ka tu pieteicies, tad bet tev jāsauc stīvs. Bet atbildos to jautājumu, ja, kad par sistēmu vai par to vēlētāju, nu, vēlētāju nekādā gadījumā nedrīkst apvainot, jo, tiksim, arī televīzijā daudz gadus strādājot, man kādreiz un kino tagad ir tā, tie, nu, auditorija ir auditorija, vai tu uzrunā to auditoriju, vai tavs stāsts to paņem vai nepaņem. Un tādēļ es domāju, ka nekādā gadījumā to nedrīkst. Tā kā šis jautājums bija retorisks, tad ar to vēlēšanu sistēmu ir jocīga. Piemēram, nu kā tad Junkeram bija plus 1000, Abotnie plus 6000, jā. Nu labi, mīnus arī. Mīnus, mīnus viņam arī bija gandrīz 1000. Jā, un tas izlīdzinājās. Jā, kā tad tev tas notiek? Jā, tad tur ir tas āķis. Nu, tad tur nevajag retoriski jautājumu uzdot. Vajag uzdot ļoti precīzi jautājumu. Jo kas tad tagad arī notiek ar tiem plusiem un mīnusiem? Es saprotu, tā ir kaut kādas tikai, bet es tagad es neesmu par to domājis. Bet vienkārši acīm redzot, šis pierādīja, cik vienkārši varēja izdarīt. Re, ka tur tā, tur uz augšu, uz leju, nu, tur tāds kosmoss, man liekas, ir. Jo maz cilvēku balso. Nu jā, man, nu, jā, tieši tā, maz cilvēku balso. 1000 reiz 5 nav tik briesmīgi, 5000. Jā. Daži desmit. Ja tā ņem, nu, piegājies, jā, ļoti labi. Bet vēl interesantāk, es jau arī varu. Jāatrod, bet iedomājies, ja tagad mans nelabvēls ir, teiksim, kaut kur Daugavpilē, es aizbraucu un iedod 5 žiperiem. Jā. Un es varu iztaisīt tu tā, nustrīpo. Nē, tā vēl. Nu. Es vēl trakāk. Es varu iztaisīt tā, ka tos nostučī, ka tie ir par to, un tad iznāk, ka tam tas ir to taisījis. Ja? Nu, tā ir kārtīgi sazarīstīs teorija. Nē, nu, piemēram, varbūt saskaņas centrs ir samaksājis tur kaut ko, jeb kāds cits, jeb kāds, jeb sociālistu partija samaksājis, lai tur tā un tā. Viens tāds viedoklis bija starp citu. Es dzirdēju. Es to neapgalvoju. Es vienkārši teicu, ka tomēr to balsu pirkšana arī nav viss tik vienkārši. Man liekas tomēr, ka ne poiman, ne var, nu, tad nebļausties te vispirms, jā, nu, teiksim tā. Jā, labi, nostādzot politisko tēmu. Pirmo, ko jūs sagaidat no jaunajiem ministriem, no jaunajiem valdības veidotājiem, vadītājiem? Tāds, nu, to fundamentu, tā ļoti vispārnāt. Es sagaidu ļoti... Viņiem būs 4 gadi tagad cītīgi jāstrādā. Ko jūs sagaidāt šie 4 gados? Es to jautāju visiem raidījiem viesiem, tāpēc arī jums noteikti gribu pajautāt. Tas ir ļoti vienkārši. Ja tu, ko no viņa sagaida? Ļoti vienkārši. Ko tu gribi vienmēr, ka tu ej pie... Kurš to bija teicis, man patika, viens bija pateicis internetā ļoti labi, nu tad, kad tu ej pie daktera, tu viņš grib, ka nu, tur profesionāls dakteris ir, nevis Junkurs, nu kurš, nu padās, nu es vienkārši sagaidu profesionalitāti, un tad es otrkārt gribētu arī kaut kādu, nu no katra dzirdēt, ko viņš izdarīs, lai es pēc 4 gadiem varu apskatīties, vai viņš to ir izdarījis, jo viņam ir kaut kāds mandāts, nu, a tagad tur viss tā vienā bariņā un kaut kur pazūd, nu, vienkārši. Es piekrītu, es arī gaidu, bet ar tādām bažām, kaut vienu, divus, nu maksimums trīs darbi, kas ir izdarīti. Jo šobrīd, skatoties, kurš tagad būs, kurā tajā ieripos bļodiņā, bumbiņa, viss uztraucās, bet nekādu ideju, ko tad, kāpēc vispār būt tam cilvēkam, ko viņš tieši izdarīs šajā, nu tas ir neskaidri un nu, viņiem būs jāformulē, lai būtu interesanti sekot, citādi vairs nav interesanti, nu viņi tur ir, dzīve ripo un cilvēki tiek galā ar dzīvi par spīti tam, ka nav ministru normāli. Nu, līdzīgi ir izteicās arī Bondarkungs, sākās valdības veidošana par to, ka vairāk tiek runāts par krēslu dalīšanu, nevis runāts par kādu darbu ir jāizdara. Tas ir nu, tas, jā? Nē, nu, tā ir, bet nu, viņam kā palikušam, izkritušam no ratu pakaļas, nu pieklājas bubinā tik pa laikam. Jā, labi, Gasnam, ko tu sagaidi? Es laikam no man dzīve iemācījis, ka neko daudz nevajag gaidīt, jā, jo nu, jādara pašam ir. Drīzāk gribētos, nu, droši vien, ka nekāda krāspavēse nebūs, tā ir pirmā labā ziņa. Un visvairāk man, piemēram, man personīgi, cik es ir aiztekt pie farmācijas, un kā ties bija Lieviča kungam, ja, jo tā veselības aprūpums ir bijusi tāds pabērns. Un katram uzprasot neviens nezin, lai arī mums ir tā kā daļēji nu, valsts apmaksāt medicīnu, ko te mēs īsti varam dabūt vai ko nevaram. Apdrošināšana arī nav ieviest. Nu, varbūt tur beidzot būs kaut kāda normāla sistēma. Mums ir maksas medicīna. Tas jā, bet visu. Kāda? Maksas. Jā, es domāju, maksas medicīnas. Nē, tas paņēma. Belēviča kungs vai tagad jautājis, vai Belēviča kungs ir gatavs uzoperēties? Diezgan dārga maksas medicīna. Nē, mums ir dārga, bet vai Belēviča kungs ir gatavs uzoperēties, kad viņš sašals, sasitīs, lupatās, savilks? Jo tikai tad, acīm redzot, tas kaut kādas izmaiņas tur var izdarīt. Citādi jau nav iespējams. Man īsais stāsts, jo savā laikā arī maģistra darbu rakstīja par slimnīcas finansējumu. Tā nauda aiziet māju uzturēšanai, kas saucās slimnīcas.
jā, algām, nu, cilvēkiem tad atmaksāt nopirkto aparatūru un komunāliem maksājumiem, ja. Līdz ar to zālēm un ārstēšanai nekad devēš nepaliek, nu. Tāpēc mums jāmaksā, nu. Mhm. Nu, varbūt tas mainīsies, bet to varētu atrisināt, ja būtu, teiksim, pilnīga apdrošināšana, ko tošiem daļai nosedz valsts, ja, kas ir nosturīgie pensionāri, bērni. Mm-hmm. Jā, labi, paldies par šo. Nākamā tēma ir tepat par Rīgu, tikai ne par Rīgas centru, bet par Pārdaugu. Un tad tāds interesants notikums, kur ir tāda milzīga sašutuma vēta no iedzīvotājiem tieši Pārdaugavs, par to, ka ir nomainīts, kā kas jauns portāls raksta, vairāk nekā 17 Pārdaugas namiem šos ar Rīgas domi. Klusu nemanot ir nomainījusi adresi un dažām arī mājas numurs un tā tālāk. Nu, Guntars Rač šajā, teiksim, arī, kas jauns rakstā, saka, ka kā tā var būt, ka īsti neinformē, īsti nerunā neviens, pat ne paskastē nav ne norāde vai informācija. Mēs mainīsim adresi, ir remontdarbi, tiek ielas pārplānotas, var cilvēt kaut kādas pārmaiņas. Un kur šajā visā ir tā problēma galvenā? Rīgas doma, iedzīvotāji, maiņa kaut kādu? Galvenā problēma ir nevērībā pret iedzīvotājiem, kas ir ļoti raksturīga Rīgas doma, jo atvainojot Rīgas doma ar visām savām dažādām kapitāla sabiedrībām un institūcijām ap to maksā simtiem tūkstošus par sevis reklamēšanu, izdod avīzi, un tad man bija jānoklausās kādā ziņu sižetā, ka atbildīgā departamenta darbiniece skaidroja, ka tas būtu pārāk dārgi un nodokļu maksātāji nepiekristu, ka katram par 1 eiro tiktu sūtīt vēstuli tam iedzīvotājiem, kas būtu pilnīgi normāli, nevis piegādāt kaut kādas muļķības par dārgu naudu sadrukātus ceļojumu aprakstus no blakus departamenta kolēģim, ja, kurš bija atvaļinājumā vai ne, kārtējo lentīšu griešanas tur fotosesiju ar galvenajām personām, bet šo absolūti praktisko informāciju, kas arī sadārdzina tur uzņēmējiem, viņiem jāpārveido savas, un kur tu pat nezini, ka tu ar savu biznesa partneri komunicē ar neesošu adresi. Mm-hmm. Tā kā es uzskatu, ka tas ir, nu, ka tas tiešām parāda, uz kādas ir prioritātes komunikācijā Rīgas domē. Mm-hmm. Sevi izcelt, barot narcisu un vai ne, viņam pietuvinātās personas, slēpt īsto informāciju un tikai izcelt it kā sasniegumus, bet parastu praktisku lietu, kas vispār, nu, kas var būt vienkāršāks. Es nespotu, kas tur ir slēpjams, ka nomainā Birznieku upīšu ielu pret citas ielas nosaukumu. Nē, tur nav slēpjams, jums visu laiku jāiet ar mājaslapā un jāskatās katru rītu vai līst lietas, Rīga, vai jūsu Rīga, adreses ja? Saglabājas. Vai nav kaut kā aizpeldējies. Nu tā tas, es saprotu, ir domāts, ka katram tāda viegla trauksme ir vajadzīga. Nē, tad es esmu priecīgs, kad es dzīvoju joprojām Pārdaugavā, man ir palikusi tā pati iela, tas pats numurs, tad man ir paveikties. Mm-hmm. Un mums to tie saka, visi rudenē cītīgi asfaltēšana, kur arī paziņoja laikam nedēļa iepriekš, ka būs. Mm-hmm. Skatāties mājaslapā, kuras ielas nebūs, kas nebūs. Jā. Bet es tamēr gribu mazliet aizstāvēt, man ir iespēja salīdzināt, man sieviņa no Lietuvas, no Viļņas. Un šeit tad atbrauc viņas vecāk, un tur ir daudz sliktāk. Tur netīri ielas. Vispār cilvēki nezin, kur dzīvo. Tur nav kaut kāda privā transporta. Tur daudz kā tā nav, kas mums ir. Es jau vienmēr gribētu labāk. Nu jā, bet mēs tagad runājam par ielu. Jā, jā. Mm-hmm. Bet tur pat vispār nekomunicē. Bet neko arī nekas cits nav. Mm-hmm. Mm-hmm. Andrej, kā tu rīkotos brīdī, kad uzzinātu, ka jau pusgadu dzīvo cita adresē un nenāk vairs pastas. Bet tev pastas sūtījumi pienāk. Viņi ar pastu ir vienojušies, pastas sūtījumi pienāk. Bet izrāks tev... Avīzes arī pienāk. Ar pastu ir vienošanās ar institūcijām, ar ugundzēsējiem, labšas dienas. Iedzēris un tu pateiki, taksim aizvedu uz tādu ielu un tā aizvedu citur. Tas ir tā kā tajā... Ja bija viena slavena filma Krievu, bet nu labi, es domāju, ka, nu, zin kā, es arī tā neesmu iedziļinājies tajā jautājumā, nezinu cieši, cik mājas, ko tur, bet 700 izklausās daudz, protams, bet es vienreiz domāju, nu, kāpēc tam Lembergam Ventspilī tik briesmīgi reitings? Labā nozīmē, nu, cik ir randu tur precīzāk, varbūt 90? Kaut kādā 80 pārā 80 ko. Un vienreiz, zin kā, man bija tāda saruna, es saku, bet kā tas ir iespējams? Viņš saka šausmīgi vienkārši. Viņam ir tāds speciāls dienests, kas dara tā, kad cilvēks, ja kaut kas jau nepatīk, var atsūtīt kaut vai uz sērkociņu kastītes uzrakstīt, ka kaut kas jau nepatīk. Iemest kaut kādā speciālā kastē un ir speciāli uz katru sūdzību, katru detaļu.
Un tā ir tā komunikācija, par ko Anna runāja. Komunikācija, vienkārši lieta komunikācija. Jo ko cilvēks vairāk uz pasaules mīl, viņš sevi mīl personīgi. Un tagad iedomājies, cik vienkārši tas ir. Es tagad kaut kas nedusmīgs, es aizrakstu zīmīti. Un man atnāk atbilde no paša. Rokrakstīt. No paša. Nu, kas ir? Nu, tev reitings. Tā ir uzmanība pret personī, pret cilvēku. Tas ir tas vissvarīgākais. Mm-hmm. Es domāju, ja cilvēki, politiķi vairāk to iemanīs, tad arī to būs. Pēdējais, ko es gribu pateikt, ka čigāniem... Tev pēdējais būs jāpasaka pēc reklāmas pauzes, Andrei. Sarunāts? Atvaino, kas te pārtrauc. Par čigāniem gribēju, bet... Nu, par čigāniem pēc reklāmas pauzes, skatītājiem arī vēl par citām tēmām, kuras pieteicu iepriekš. Būsim visiem drīz atpakaļ. Palieciet turpat pie TV ekrāniem. Labvakar vēlreiz skatītājs, esmu atpakaļ no reklāmas pauzītes. Ceru, ka esat turpat pie TV ekrāniem vai pie datoriem, vai nu kur nu vēl var skatīties. Varbūt arī pie viedtelefona. Atgādināšu, ka šodien pie manis viesojās producents Andrejs Ēķis, Rīgas Tadiņu universitātes asociētā profesora Andra Ožakalna, kā arī akcijas sabiedrības Olaina Farma produktu līnijas vadītājs Gastons Neimanis. Iesākām tēmu pirms reklāmas pauzes par adrešu maiņu un konkrēti par Pārdaugavu. Tikām līdz Ventspilī no Pārdaugavas jau. Un, Andrej, tev bija stāsts, kaut kas par čigāniem tev bija. Mans... Es ceru, ka pozitīva gaisotnē, jā? Tas... Jā, man uzreiz aizrādīja, ka varbūt vajag teikt Romu, bet to es vēl neesmu sapratis. To vajadzētu sajūt Romu vai čigāni. Tad jau nevar teikt arī latviešu un krievi. Jā. Bet mans tētis kādreiz ir iemācījis man vienu lietu. Tur esot tukumā ir bijuši daudz čigāni. Un tagad varbūt ir vēl nezinu. Un viņš teica tā, ka čigāniem viss trakākais lāsts ir kaut to lepins palikt. Un tas ir, es domāju, tas uz daudz tā teiksim tā. Un kad... Jo nāvis grēks. Jā, un es domāju, tā lepnība ir baigi trakā lieta. Un ja mēs runājam par kādu vadītāju, jo tu jau bez tautas atbalsta neko nevar nekad izdarīt. Bez cilvēka atbalsta. Un, ja? Un tas lepnums ir traks. Mm-hmm. Būtībā secinājums tāds, ka Rīgas domas sabiedrisko attiecību cilvēkiem jāņem piemērs no savu vadītāju, kurš ļoti aktīvs ir sociālajos tīklos un aktīvi strādā un, kā man teica, reklamē sevi, tad būtu jādara tieši pats ar darbiem, kas ir jāizdara. Lai gan man arī bija nesen viens labs piemērs, saskāros ar Rīgas domi, dzīvo netālu no Ziedoņa dārza, esmu suņu saimnieks. Es zinu, ka tur ieguldīšu 4,6 miljonus eiro kopā ar Grīziņkalnu, un es meklēju informāciju, es nevaru atrast. Ko izdarīs tajā parkā? Es redzu, ka tur ar zemi, ar mauriņu liek apgaismojumu tā tālāk, bet es nezinu, kas būs īsti tur beigās. Es tagad Twitterī uzrakstu Rīgas domē, vai ir redzams kaut kur plāns, kas būs, kas ir, ko izdarīs un tā tālāk. Nepilnu pārstundu laikā man bija atbildi, jā, ar visu informāciju. Uzzināju to, ko es vēlējos, ka tur būs suņu atsevišķs parks, vai ne? Kad es ziņā, nu, pozitīvi, bet lai informācija, teiksim, kas šajā rajonā dzīvoju, Un tur piedara, teiksim, īpašums, vēl kaut kas. Nav informācija par to, kas notiek ap mani. Labi, šajā gadījumā šeit ir adreses. Nezinu, nu, par to ir jāinformē tādā gadījumā. Noteikti parka renovācija. Apkārt ir simtiem iedzīvotāju tūkstošiem. Viņi ir jāinformē par to, ko tur dara. Tikai normāli. Jā? Es tad plusiņš tajā gadījumā uzreiz, ja tu esi informējis. Tad tu jūties iesaistīts tas, ko visi gaida un kritizē teikt, cilvēkus. Jā. Kāpēc viņi ir vienaldzīgi, kāpēc viņi negrib, bet nu, tur ir divas puses. Nē, protams, ka, un tajā brīdī, kad tu informē, tad atnāk simts tantes, kuras saka, ka te neko nevajag darīt, protams. Un tad tev atkal ķēza tālāk. Bet ko es savā dzīvē sapratu, ka ļoti interesanti divi veidi. Viens ir autokrārais vadīšanas stils, tad, kad tu pasaki, tā būs, ja? Un tad cilvēki neviens nezina, tad es tevi nu, velkās. Otrs variants, ja tu iesaist, tā aizdedzini, tad tas viss notiek citādāk. Es domāju, ka tā nākotne tomēr ir tam, ja tu spēji ar savu ideju, ja tu esi politiķis izstāstīt stāstu, kāpēc tas tā vajadzīgs, tad ir gaidāk jāpiestrādā, bet tas tev dod pēc tam to benefitu. Tas, nu, tā man liekas tāda situācija. Protams, ka ir jārunā. Viss. Punkts. Jā, punkts ar to. Ir jārunā un jābūt sociāli aktīviem. Arī cilvēkiem jādarbojās ir. Nu, nevar tikai gaidīt, ka tevi atnazīs un klēpī noliks visu, ko tu vēlies. Arī tas. Mēs ejam tālāk un, Laižam uz Jūrmalu, no Pārdaugavas, no Ventspils, laižam uz Jūrmalu, kur atrodas mūsu valsts prezidenta vasaras rezidence, kur nav trīs gadus jau izmantot. Un šobrīd atkal ir pacēlusies kārtējo reizi diskusija par to, ko ar viņu darīt. Nu, ja neizmanto, pārdot, izīrēt, bet ir, kā zināms, ir likums, kas nosaka to, ka šo ēku var izmantot tikai ļoti uzņemot ļoti augstus viesus. Viņi nevar tā vienkārši izīrēt. Vai varbūt kādam, kas varbūt melnajā sarakstā, izīrēt Valērijai.
vēl ko pasargties, vai ne? Bet ko darīt ar ēku, kuru neizmanto 3 gadus? Viņi ir uzturējušas izmaksas pietiekoši lielas, tie vairāk tūkstoši mēnesī. Bet tas ir tik jocīgi, ka par to jārunā mums, nevis tur kāds augšā kaut ko izgudro. No, stulbi. Tas tiešām stulbi. Interesanti uznāt ar jūsu viedokli. Mēs tā ne to, bet ka tas aiziet caur presi, aiziet tā kā sabiedrība. Protams, kāpēc atkal ir aktualizēts pēc 3 gadiem. Šis jautājums sakos. Tas ir tik stulbi. Es varu atbildēt, tas ir stulbi. Tā saimnieks nedara nekad. Jo prezidents Bērziņš pēc stāšanās amatā ļoti precīzi pateica, ka viņam neinteresē šī vieta. Tad acīm redzot, tas tiek gaidīts tā kā nākošajam prezidentam, tad tā var noturēt, bet ja prezidents tagad pēc man liekas, ka pēc šīs saimas situācijas viņš noteikti būs tālāk, tad 8 gadi stāvēs tukši. Tā sanāk. Bet tas ir stulbi vienkārši, stulbums. Bet kā dēļ nav stulbums? Es domāju, ka tas piemērs parāda, ka iespējams kaut kāda tradīcija, ka valstī ir nepieciešams uzturēt dienesta dzīvokli, jo ir kaut kādas bažas. Un citas dienesta lietas. Jā, ka tā ir konceptuāli pieņemt lēmumu, ka iespējams šis praktiskais piemērs ar vienu cilvēku, kuram bija jau dzīvoklis, ka viņš, kurā viņš gribēja palikt, tātad iespējams, ka nemaz tāda rezidents nevajag, un ja kāds atbrauc var tātad, tad, kad būs pils atvērta vai tagad esošajā vietā, kur aizvieto Melgalva namā, tad tur tiekās, ka nav jau tādi apstākļi un maz ticams, ka ievēlēs kādu bez pajumtes cilvēku, kur tā būs vienīgā iespēja, kur dzīvot. Ja? Un respektīvi, tu savu darbu dari darba telpās un tev ir savs dzīvoklis, un ja tu vari, ja tev vienāk prātā pārcelties no viena rajona uz otru, tad tu to dari, jo tu brīdi drīksti dzīvot tur, kur tu gribi, un ka tas arī būtu saprotams arī pāriem iedzīvotājiem, jo mēs arī paši risinām savus mājokļu jautājumus. Tā kā mums tas izdodas katram. Un tā kā pašam ir vienmēr grūti samaksāt pa visiem dzīvīm, tu sāc pieņemt lēmumus, jo tas rēķins tev neļauj to lēmumu atlikt. Bet vienkārši šajā gadījumā ir... Varbūt, ka mēs varam būt tādi progresīvi cilvēki, kur saka, nē, tas ir kaut kādas paliekas no imperatoru un pēc tam dažādu pašieceltu imperatoriņu tradīcijām. Un šeit dzīvo, kur tu gribi un vari, bet ej uz darbu tur, kur tev pienāks, ja tu esi pieņēmis. Pils, Melgailnāms, darbojas. Es klausījos, man vienīga asociācija bija, es savu laikam mācījos Rīgas jūras skolā. Viņi tur ar Kronvalda bulvārs, kur anatomikums, un tu mums brīzim jāstaigā. Un es atceros, ka ziemā ielas tik tīri netīri, kā tagad ar iesālīgi. Tā vienmēr bija no Vanšu tilta, tas pagrieziens gar politiskās izglītības nam, un tas bija notīrīts, jo tur brauca kungi no jūrmalas. Ja? Un tu man likās, ka tā ir tāda, varbūt tas nav tāds imperators, tas tāds padomu mantojums varbūt. Ne, ja? Tu ja tu esi pārņēm, amatā, un tad mēs varam novilkt, ka Zaka bija tāds savā laikā joks, ar ko sākās rīt politbirojā, ja, reanimācija, jo tur vienīgais, ka tu tiec ārā, tu nomirsti. Ja? Un tad jau, kamēr tu esi, tev ir viss. Nē, es domāju, ka saimnieciskā pieeja būtu pazemināt to latiņu, ko tu nedrīkst darīt, un izmantot dažādas tikšanās un tomlīdzīgi, un vismaz atpelnīt to uzturēšanas naudu. Vai izveidot kādu muzeju, vai vienalga tur var, jā, varbūt vajag privatizēt. Nē, nesapāku, viņš laikam pielāgotas ar ģimenei, bet kaut kāds tikšanās tur, es sapāku, ir notikuši mazliet. Esam bijuši. Bet tas ir bijis. Jā, arī esam bijuši. Mēs esam bijuši tur. Jā. Nu, bet tur var uzņemt glauni, vai ir viesus, kas brauc. Tā es ir ļoti daudz tāds. Jā, bet viņš vēl nav izmantoja kā, Bet tajā laikā jau ar pili bija švakāk sākumā, un tur viss kaut kas tas bija vajadzīgs, bet tagad nav vajadzīgs. Nu jā, tu varbūt... Jā, labi, šī diena tad diezgan īsa ir. Jo jums būtu iespēja pieņemt lēmumu. Ko darīt? Izīrēt, pārdot, turpināt viņu konservēt un glabāt kādam nākamajam iespējams? Es personīgi domāju, ka tā varētu būt kāda ļoti laba kolekcijas izstāžu zāle, jo kaut kas tāds. Es tā domāju. Jā, ok, mākslas virziens, arī ļoti kreatīvi. Laba ideja, kā tiešām kultūrai dot iespēju izpausties vēl tādās telpās interesantās. Vai laikmetīgam mākslas muzejam pietikt ar 1100 kvadrātmetriem? Nu, bet kāpēc muzejam jau ne, bet izstāžu zālē pietiktu. Izstāžu zālē. Kaut kādai konkrētai kolekcijai. Jā, labi, varbūt Gastam, tev ir kāds interesants pieejušim. Ja, ja mēs saprotam, ka tagad vēl 6 gadus stāvēs neizmantot, tad taču kaut kas jādara. Jā.
Nu, bet vai Jūrmalī tā īstā vieta prezidenta rezidencē? Es nezinu, es domāju, jāpārskat. Nu, varētu būt, varbūt viņi tiešām var pārdot kādu. Jā, bet to naudu, zin kā, pārdos, apēdīs un aizmirsīs, jā. Tu varbūt tais notādīgāk. Nu, tu viņi kļūst publiski pieejami ar kaut kādu, nu. Publiski pieejami, kurā tu izpildi kaut kādu noteiktu funkciju. Par nodokļu maksātāju naudu uzturēt, bet tur notikt kaut kas, nu. Kur rītdienē, kur braukt un justies kā viesi Jūrmalā? Jā, apmeklēt. Tur tā laba tā terasa ir. Tur viss ir. Piemēram, Luziāna, Dānijā ir privātais laikmetās mākslas tāds muzejs. Ļoti līdzīgs visu tā situāciju. Nu, protams, tur ir apakšā visādi pagrabi un tam, bet viņi iesāka tieši tā kā privāta māja. Viens ļoti bagāts dānis mantojumā to atstāja ar gleznu kolekciju iekšā. Viss kārtībā. Un ļoti smuki ienākumi ir tiekši, tad tur ir bērniem, kuri nākti, no visām Jūrmalas skolām varētu nākt, viņam stāstīt par mākslu un tā tālāk. Man to liekas. Man ļoti patīk šis idejas. Ļoti patīk. Nu, cerams, ka tam būs dzirdīgs ausis. Gan valsts nekustamajos īpašumos, gan arī valsts kancelējā. Tev pēc rādījuma tad jāzvana tur visiem. Tev jāzvana tagad visiem. Es vienkārši pasūtīšu linku, kur var nosūtīties raidījumu ar šīm labajām idejām. Mēs ejam tālāk, un nākamā tēma ir par alimentu nemaksātājiem. Kā es raidījumu sākumā piesakot tēmas, teicu, kas ir nosaukts par 21. Gadsimtu Kaunas tabu. Ja mēs zinām, teiksim, kā ir cēlusies stabils vārds un nosaukums, tad tas, man teikt, pielīdzinās tam visam. Ko jūs sakat par šo priekšlikumu un būtībā? Šī lieta ir jau ir pieņemta jau par to, ka no nākamā gada 1. Jūlija tiks publicēti alimentu, ja būs tur līdzekļu nemaksātāji. Jā, tiks publicēts vārds, personas koda otrā puse un dzimšanas dati. Tā ir informācija, kas būs pieejama publiskā telpā. Jautājums, vai šāds lēmums, šāda darbība, viņi kaut ko mainīs? Vai tie 28 tūkstoši nemaksātāji, kas ir šobrīd, kur skaits pieaug? Viņi... 28 tūkstoši? Jā. Alimentu nemaksātāji? Jā. Latvijā? Jā. Daudz vai maz? Patīk saka, drosmīgi daudz. Tendence ir pieaugt šim skaitlim. Es domāju, šis solis ir ārprātīgi apsveicams, jo tas ir tieši tāpatās kā goda vārds, goda bet cilvēks. Ko viņš dos? Es domāju, nu, labi, smieklīgi varbūt būs tā, bet ka tāda, nu, kāda jauna meita, nu, nē, nu, labi, tas varbūt tā, nē, kad apmeklē, paskatīs, vai viņš čels jau tur ir vai nav. Es tieši to domāju, ka es, ja gadījumā es būtu nonākusi, par laimi man tā nav, un tā es to nemēdzu darīt, bet iejūtoties, nu, kad to izmantot, tad visas tās, kas iepazīsts internetā un sākumā tur niks šāds vai tāds, bet tu kaut kādā brīdī tomēr uzzinīs to vārdu. Un vispār es domāju, ka tā ir, nu, tas ir ceļš uz to, kas ir mūsdienās dabiski uz caurskatāmību un uz to, ka tu, tev ir jābūt atbildīgam, par ko tu dari, jo to var uzzināt. Un atšķirībā no daudz citiem informācijas slāņiem tādiem, kas nesaka to labāko par cilvēku, tas būs fakts par tevi, un nu, tad ir iespējas pārliecināties, ar ko ir darīšana. Protams, es nedomāju, ka tas izmainīs šo vīriešu, vai arī, protams, tur būs arī sievietes neliela daļa, cik es esmu dzirdējusi pēc tās struktūras šo cilvēku uzvedību, jo es pieļauju daļu no viņiem sen ir kaut kur paslēpusies nu, no tiem... Mm-hmm. Vai ne, jo tiek jau parādu piedzinēja, vai ne, ir institūti, kā valsts piedzena to naudu, jo valsts maksā viņu valsts vietā. Maksā, tieši tā. Jā, un tieši tā. Un nu, mēs varam justies priecīgi, ka ir kaut kāda iespēja kā tomēr kompensēt tiem bērniem, jo viņi nav nepiekā vainīgi, bet nu, tas, ka ir šāda informācija, nu, lūk, jauna iespēja, kāpēc ne. Nu, vienīgais, kā visas databāzes, ļoti gribētos, lai viņi tad online režīmā, lai viņi precīzi, ja nevis viņi ir pēc datiem uz 13. Gadu tur bija, un mēs to lasām tagad, teiksim, 14. Gadu beigās. Ļoti pareizi. Mhm. Ir. Bet skaties, tā ir būtiska lieta. Nu? Tā ir ļoti būtiska, bet atkal no otras puses, nu, skatāties, tagad tā, mums jau tāda ierēģiņa valsts, es nezinu, cik mums ir ierēģiņa, ja? Tad tur tev faktiski ceļš būtu liekts, nevis liekts, bet nu, tomēr acīm redzot. Tā kā zini, tu savu CV iesniec, tad tur parādās otrs CV, jā, uzskaits alimentus nemaksā, tā. Nu, es domāju, es nezinu, kāpēc, man liekas, tas ir pareizi. Tāpat tās, nu, kad, nu,
nu, kauns taps, es nezinu, kā to var nosaukt. Ir dažādi cilvēki, varbūt viņš ir pazaudējis darbu, ir. Tas atkal cits jautājums ir. Varbūt viņš kādu laiku, tāpēc ļoti svarīgs ir tas arguments, ka tur nedrīkst parādīties, nu, ka viņš kaut kad tur nav samaksājis un kā. Nu, varbūt darbu pazaudējis, tu jau nezini, kāpēc. Jo cik es saprotu, tie elementi apmēram 100 eiro, 110 eiro par bērnu, ja? Nu, tas tomēr, ja cilvēks ir pazaudējis darbu, nu, nezinu, ja viņam ir kādi 300-400 eiro alga, kur tad viņš tur var tur kaut ko izgrozīties. Nē, bet tas vienmēr ir atkarībā no ienākumiem. Un tad nu, tiek rēķināts saistībā ar ienākumiem. Un tie, kas ir cilvēks, ir pētījuši to situāciju, tomēr saka, ka biežāk ir, ka negrib maksāt, nevis nevar, vai noslēpj savus ienākumus, vai es pat zinu gadījumus, kur cilvēki lielās ar to, ka viņi neslēdz darba līgumu, lai viņiem nebūtu jāmaksā nu, šie uzturlīdzekļi. Bet jautājums tāds, šie cilvēki, viņi taču tāpat pienāks brīdis, kad viņi maksās par to, viņiem pienāks pensijas vecums. Cilvēks dzīvo šodien. Cilvēks dzīvo šodienā? Bieži, jā. Tā ir lielākā daļa sabiedrības dzīvo tā? Kā tu citādāk? Ja tu ieraugi, ja es būtu tad valsts vadītājs un es ieraugu 28 tūkstoši nemaksā, tad neko nedarīt arī būtu tieši tāpat kā ar to vasarnīcu. Līdzīgi? Jā, tad tev, ko tu esi izdarījis, lai samazinātu? Nu, teiksim, šāds solis. Nu, pēc gada apskatīs nestrādās, tad būs cits solis. Jautājums vēl par tiem, kas nemaksā. Kā Anna teica, slēpjās. Nu, daļa ir aizbraukuši projām. Daļa ir aizbraukuši. Bet vai tā, jā, daļa aizbraukuši projām, ļoti liela daļa, es pateikšu. Vai viņiem tas kaut ko mainīs? Gastons šautiem uzdāja pašā sākumā. Labi, būšu tajā sarakstā. Nu, diesi to sarakstu. Tu nekad tā vienaldzībā nebūs nekad, tam visam. Tu nekad nezini. Es tomēr uzskatu, ka sabiedrība attīstās. Kaut vai mazliet pamainīs. Sabiedrība mainās. No sākuma 91. Gadā tev bija pilnīgi vienalga, kas notiek. Tu cīnies par eksistenci vienkārši. Tālāk tu nākošajā jau tu mazliet jau tev kaut kas parādās, jau tu kaut ko gribi, jau tev kaut kas sāk parādīties, tev sāk palikt tomēr svarīgi, kā tu izskaties. Es domāju, ka noteikti mainīsies, ja mūsu tā sabiedrība, nu, tomēr attīstīsies. Nu, Es pieļauju, ka pārāk liels, nu, tādas izmaiņas nebūs, bet es domāju, ka tur arī nav visi vienādi. Un noteikti ir kāda daļa cilvēku, kuriem tas ir svarīgi. Tā atšķirība starp to, ka tu dari kaut ko, kas varbūt nav pārāk labi, un to, ka visi, kas vēlas, var to uzzināt. Tur ir atšķirība. Un tad es pieļauju, ka tie cilvēki, kas negribēs redzēt sevi tur vai, un ļaut citiem izdarīt secinājumus, ka tie varētu nu, mainīt to savu uzvedību. Vēl viens piemērs. Tu tā gribi paņemt kredītu. Tad es priekšā. Tev visu kredītu vēsturi ir laba. Bet ja tu esi tajā sarakstā, es varu sadarīt, ka tās bankas un tie visu kredītu devēji viņi skatīsies, jo tiešām tas, viņi jau kaut kad atnāks. Tas ir risks. Atnāks un paprasīs to naudu. Nē, viņš var nostrādāt ļoti, es domāju. Nu kā, ja tu būtu aizdevējis, nu tu būtu banka. Man būtu svarīgi, absolūti, noteikti. Tu būtu absolūti svarīgi. Saistības. Saistības. Mm-hmm. Nu, tā, ka tu tās saistības tā kā neredzi. Tad tu redzi. Nē, turpinot, varbūt tu Andra ideja, nu mēs jau arī visi lietojam e-pasts un pēc tam uzzinām, ka bildes no e-pasta tur viss izvilkt un nezinu, ko vēl. Nu, došiņ arī svarīgi, kas pa tevi ir internetā, jā, un uzsitot vārdu, ka tev parādīs viss kas, bet arī šāda informācija. Es domāju, ka vienai daļai tas būs svarīgi. Bet man bija svarīgi, bet jaunāks nebija tās bildes, ja tas tikai izgāja ārā, ka viņai piedraudēts ir, kad viņai parādīs tās bildes, vai tas ir tāds... Fotogrāfijas es personīgi neredzēju, es diezgan intensīvi strādāju ar medijiem, ja mēs atkāpjam no šīs tēmas. Bet, protams, ka mēs atkāpjamies, tas ir interesanti. Bildes nebija, bet raksts bija un ažitāži bija milzīgāk. Bet tas ir blefs vai nav blefs, jo tas ir tā interesanti, jo bildes nav, visi raksts, kad ir. Kas jauns cilvēks nevēlējās maksāt šim cilvēkam naudu, par to arī stāvus ļoti pēc. Labi, ļoti nelielas veselīgas pazīmes mediju vidē. Varbūt cena bija. Negrams, neķers katru. O cik? Nu, nezinu. Summa cik, summa. Kas, kur, ko? Telefonu. Bet jūs, cik daudz neatbildētu jautājumu, nu? Tā jau diskusijai. Nē. Tev tiešām gribas redzēt? Nē, man ir interesanti, vai tā ir pīle, vai tas ir nu, kas tas ir? Kas tas ir man vienmēr interesē, no kurien savu kājas, kā tas ir noticis? Kurš tam ir uzrakstījis? Nozaga tā datoru. Nu. Jaunāks un pati ir uzrakstījusi, ka viņi negrib maksāt. Ja, nē, nu, nē, medijam piedāvāts par naudu, un jaunāks pieļāva, ka no viņas pirms 4 gadiem nozaga nu, tā datoru. Jā. Kaut tagad kāds sapratu. Miglainis sliktas pirts bildes. Nu, protams, kurš bez mākslas meistara var uzņemt pirtī normālu bildi? Nu, tā nekā nav. Jā, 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 j
nav vērts maksāt. Mūsdienas pasaulē tā, ka tu vairāk tā kā neskaties ziņas, ja? Bet ziņa atrod tevi. Un tad tu domā, kādas ziņas tev atrod, vai ne? Tas labi, ka tu domā, liela darba. Jaunāks atrod tevi, jā. Uzrunā. Labi, noslēdzot šo tēmu par uzturu līdzekļiem. Tas kauns stabs par tiem par elementiem jā. Arī ir atrasts. Es neizlasīju viņu tagad par to kauns stabu. Viņš kaut kur klejo. Viņš jau kādu laiku cirkulē. Mēs par šo kauns stabu mēs jau runājam kādas pāris nedēļas atpakaļ, kad bija ierosināts. Pieņēma to lēmumu, jā. Bija diskusija, jā. Vai būs bija diskusija. Man viens no raidījiem iesniem ļoti labu ideju izteica arī. Jums bija labas idejas. Šeit, kā, ja nemaksā, tu nevar nolikt autoritāte apliecību, tu nevar pieredzēt mašīnu. Tāds praktisks lietas. No praktisks lietas. Tur atkal, bet tur ir jocīgi, bet ja cilvēks tiešām ir palicis bez darba, tāpēc tur jābūt ir tā kā... Bet situācijas bez būtības jāstāst, tā ir piebilde. Nu, bet bez būtības jāstāst. Jā, bez būtības. Labi, secinājums viens tāds, nu jums izvilkš ārā to, ka jūs skatāties to pozitīvi un ka tas ir tāds neliels instruments, jā. Kas to pavērstu labajā, uz labāko pusi. Mēs nākamreiz varbūt tiksies, būs 28 000, būs 28 000, tas ir, tu vienkārši nošokē. Redz, tā ziņa man nebija atradusi, man bija atradusi tikai tos stabs. Jiem par labu. Bet, jo tas labi. Ir tik daudz bērnu vecāku, cik piedzimst Latvijā pusotra gada laikā. Jā, tas ir milzīgs skaitlis. Bet kāpēc nebija virsrakst 28 000 nemaksā? Piezvan, lai uzliek normāli virsrakstu. Jā, tas šo rakstu rakstīs. Viss uzreiz. Man ir vēl viena interesanta tēma palikusi, kur arī šobrīd notika diskusijas. Un arī tik pieņemts lēmums par to, ka aizliet smēķēt uz balkoniem, sabiedriskās vietās, slimnīcās, cietumos, bērnu klātbūtnē. Un tur vēl bija dažādas vietas. Jā, balkona loģijas. Jautājums tāds. Kā to izkontrolēs? Ok, pieņemt var, likums ir, bet reālajā dzīvē praktiskajā. Viņš nevar jau katrai daudz jo kākā nolikt pašalīs policijas darbinieku pie stūra, kas vaktē vai kāds nepīpē. Atvainojos piebildi par šīm balkoniem loģijām. Ja netraucē mājas iedzīvotājiem, tas nozīmē, ja nav sūdzības. Ja? Bet reāli izkontrolēt kā? Bet tur jau tā lieta, ka tas palīdz domāt un sarunāt. Es pati esmu draudzīgi uzrunājusi ielas kafēnīcā, kur maza bēbīša mammai atnāk viņas vīram draugi un pīpē. Un es, jā, un nesen tik pieņemts, ka tas skaitās vardarbība pret bērnu, ja pīpē viņu. Jā. Un es domāju, nu kā lai es neizskatos pēc kaut kādas kašķīgas tantes, kura tagad piesienās jauniešiem kafejnīcā. Es arī biju labā kompānijā, un es, bet man likās, man bija grūti skatīties uz to situāciju. Un es kaut kā draudzīgi mēģināju teikt, ka ir tāds jaunums, un ka es būtu ļoti pateicīga, ka viņi to nedarītu. Un izdevās sarunāt, man liekas, ka tieši tāpat var arī ar kaimiņu savā starpā, ka tu nevis kliedz brēc, ka tev nāk, kamēr tu guli diendusu, smirdīgs gaiss, bet, kad tu saki, paklau, mēs gribam forši te dzīvot un rēķinamies cits ar citu un izdomājam kaut kādu labāku veidu, jo es piekrītu tam, ka nevajag smēķēt publiskās vietās, kas citiem var traucēt. Mm. Tu pie tiem jauniešiem gāji tādu pozitīvu intonāciju? Jā, tieši ir ļoti draudzīgi. Es teicu, jūs zinājāt, ir ļoti laba lieta jūsu bērniņam pieņemt valstī. Jā, viņi teica, jā, mēs dzirdējām, bet re, kā mums te tagad principā, jā. Un tad uzreiz tie puiši attālinājās, tur kaut kādas savas sarunas. Bija ļoti normāli, bet īstenībā es iekšēji tā drebinājos, jo man arī nepatikt, ko man aizrāda. Un man šķiet, ka tā sarunāšana, ka tur ir, un es pateicu paldies un cik forši, un viss bija normāli. Jā. Tikai es tā iedomājos kādreiz, es tagad izrunāju par to smēķēšanu, tā, bet atceros 91. Gads Aeroflot lidmašīna, 8 kurš, visi sēž lidmašīnā, visi pīpē, peltrauks tev pilnīgi, te ir iemontēts. Bet tu es nu pat arī tieši lidoju, jauns kaut kāds Airbus, viņi vienalgi ir peltrauks. Jā, nu kas gadījumā? Viņš ir uzbūvēts nesen, viņš no vec? Un, viņš ir nē, nu, un tad es skatījos, man tāds mīšs seriāls Mad Men. Jā, tur ir vispār, tur ir katru, zika, darbā tev ir, tajā karafē,
nu, kaut kāds viskijs jeb kas, amerikāņu seriāls, un visu laiku pīpē, zini, pie acīm redzot, redz, tas tomēr ir liela lieta, tomēr, kad sabiedrība nolēmusi cīnīties pret to, saprot, ka izmaksas ir daudz lielākas ārstēt tos cilvēkus, kuriem slikt. Es domāju, ka tas viss ir apsveicams. Tas ir svarīgākiem argumentiem. Un policists nav vajadzīgs. Īstenībā, ja jau tas būs tāds kašķīgs antuks arī, un viņa aizrakstīs tādu iesniegumu uz policiju, viņa atbrauks katru. Atsakot, tie likumi jau ir nu, tā, ka ne jau kāds tur atnāks un sargās. Un tā, bet, nu, atcīmēt, tas dod iemeslu. Nu, pasūdzēties. Man šķiet, ka tas dod tādu vēsti, ka tas nav īsti labi, ka nu, teiksim, tādā sabiedrībā, kas attīstās un kurai svarīgi, lai ir citi, ir forši te dzīvot, ka mēs esam kopā un ka mēs esam ieinteresēti un izlēmuši, ka mēs gribam, lai mums kopā ir forši. Es tikko atbraucu no Japānas un es tur visur jutu, ka tie cilvēki, neskatoties to, cik tur ir grūti, ir nolēmuši, ka viņiem tur patīk un ka viņi rūpēsies, lai visiem ir labi. Ja kādam nokrīt salvete, tad cits paceļ un, vai izmet vai iedod. Un tas ir normāli. Man liekas, ka tas, tā ir tāda vēsts, ka tas nav īsti labi citiem, ka tu to dari. Un mēs tā apzināti negribam citiem likt, justies slikti, ja vien mēs paši neesam kaut kādi riebekļi, nu, kam negadās. Ja? Bet principā tā ir, tas ir vēstījums. Ja piekrist kā nepīpotājs, nu, varbūt tad zvērināt, negluži karojoši. Kad, nu, tad tev vieglāk runāt pie tā pīpaņa, teikt, nu, ka varbūt var mazliet citur vai kā, ja, jo tas, tā telpa jau mums viena, vai eju virzēns vai kas. Jā. Protams. Nevis tā, ka tagad mēs izsauksim, nu, kas šeit es jau vienmēr, bet principā, kaut kā būtu jānodala. Paldies. Slimība, nu, paldies. Atkarība. Paldies par šo. Paldies Normal, par šo. Atkarība, nu. Viens ieteikums skatītājiem. Būsim iecietīgi viens par to otru un drīkstam arī aizrādīt. Nav vienmēr jāpēc tāds likuma pants. Paldies, ka atnācāt ciemos redzījumu preses klubs. Ceru, ka jums patika. Es uzzināju daudz ko jaunu. Cerams, ka arī skatītāji jums bija interesanti. Mēs tiekamies rītdien 5:00 kā ierasts. Atā!